Re, viss ēters ir te! Apgrūtināti braukšanas apstākļi, sniegs un aplidojums uz ceļiem. Ziemai raksturīgos brīdinājumus autovadītājiem dzirdam gandrīz ikdienu. Taču ceļu stāvoklis ir pārbaudījums ne tikai šoferiem, bet arī brauktuvju un ietvu uzturētājiem. Tagad, kad palielinājušās tik daudzas izmaksas, iedzīvotājiem rodas bažas, kā tas ietekmēs ceļu uzturēšanas darbus. Šādos ziemīgos laikapstākļos ceļu uzturēšanai tiek patērēts daudz resursu. Un lai arī tie kļuvuši dārgāki, vairākas uzrunātās pašvaldības negrasās tādēļ brauktuves un ietves kopta retāk. Protams, aktuālā situācija ar degvielas cenu ietekmē arī šo gala ielu un ceļu tīrīšanas cenu. Un, protams, pakalpojumu sniedzēji mums arī ir devuši ziņu un brīdinājuši par to, ka šis pakalpojums sadārdzinās. Bet mēs kopīgi mēģinām atrast risinājumu un pašvaldība nāk pretīm ar to, kad ir gatava sekt šo degvielas sadārdzinājumu daļu. Ceļu tīrīšanas pakalpojumu sniedzēja izmaksu pieaugums Smiltenes novadā esot ļoti atšķirīgs, sākot no 20% līdz 30% un vairāk. Tas var būt priekšdarbs, kas ir veikts vasaras sezonā. Jā, ir jau, nu, teiksim tā, meklētas ekonomijas iespējas jau vasarā, jā, kad šai ielu ceļu uzturēšanai vasaras sezonā ir nu, kaut kas darīts, nu, varbūt nu, tā, lai var iekonomēt šos līdzekļus un pietaupot viņus vairāk ziemai. Protams, ir pieaugušas izmaksas, bet mēs tomēr šajā sakarā netaupam, neesam neko samazinājuši, tāpēc netīram ielas mazāk. Protams, cerējām, ka varbūt šogad uzsnigs vēlāk, bet uzsnig vēl ātrāk kā parasti. Arī uzņēmumā Valmieras namsaimnieks, kam uzturēto ietvi un brauktuvju kopgarums ir ap 200 km, uzsver, dārgāki resursi nemaina pieeja ceļu uzkopšanai. Līdz šim tā sistēma bija tāda, ka pašvaldība to, kas nepieciešams ielu uzturēšanai, vienmēr ir savā budžetā atradusi, arī no citām pozīcijām, līdz ar to un bažas par to, ka iedals tiktu retāk un mazāk tīrīts, es domāju, ka tam pamata nav. Ik gadu pašvaldība Valmieras namsaimniekam piešķir 400 līdz 500 tūkstošu eiro. Pērn, kad ziema bijusi gana barga, iztērēt vairāk nekā 600 tūkstoši. Degvielas cenas ir krietni atstājuši iespēju uz kopējiem izmaksām, tāpat arī sals. Ja pagājušā sezonā mēs izmantojam vēl savā laikā Baltkļos sāli iepirkto, tad šajā sezonā, ja mēs to nevaram izmantot, izmantojam no Ēģiptes, kur izmaksas par 60% apmēram augstāks nekā pirms tam. Precīzāk par šī gada izdevumiem ceļu uzturēšanā vietvarās ir grūti spriest, jo to ietekmē ne tikai, piemēram, smilts, sals un degvielas cenas, bet arī pati ziema. Katra sniegotā diena, atkusnis un sals būtiski var ietekmēt ielu uzturēšanas izmaksas. Santa Adamsona, Mārtiņš Jēkabsons, Vidzemes televīzija.